Neću vas više gore držati, ostavimo unutra. Mesinjad balsam. Mariš ode unutra, kako je pustom. O, ja. Paskete. Simtspunkt, Simtspunkt. Ja, sorry. Ja, ja. Kā tu balsos? Kā tu balsos? Es nebalsošu. Es uzskatu, ka tā pieeja nav pareiza. Ok, tad nebalso. Labāk jūs aicinātu par to, lai tās pļāpas pārņemtu to muzeju valsts kā valsts kantori, nevis kā privāti. Pļāpas. Nu, saimes deputāts. O, nu jā, tur ir daudz kandidātu. Jā, lai viņi pārņem to kā valsts nacionālo muzeju. Labi, ka tu nebalsos. Tad. Es nebalsos. Jā, labi, ka tu nespēc. Jo man nepatīk projekta atbalstīšanā ar likumu. Jā, jā, ok. Man no šita citizē nebija. Nē, nu es saprotu. Nebija, ka liekas, ka viens cilvēks var šitā visu bremzēt. Protams, kā pār, pār, pār. Pārbaudēt gan. Labi. Nevis labi, bet balsojiet pār. Nebalsojiet par Putinu. Putins jau ceļu ir uztaisījis uz sevi. Tikai gaida. Atbalstīšu. Noteikti. Ļoti labi. Tagad jau sēde ir sākusies, tā kā paldies, mēs ļoti ceram, ka deputāti atbalstīs. Mēs paredzam, ka balsošana notiks varbūt apmēram ap 11, tā kā skatieties tiešraidē. Un vēlreiz paldies par atbalstu okupācijas muzejam un represēto piemiņas pieminekliem. Paldies!